Labi, sveiki, ir tagad man pišķiņ agra pusdienas pauzīte. Te ir Dainis Mihelis, un šajā raidījumā es gribētu izskaidrot no cilvēka puses, kas uzauga Amerikā, kas tur īsti notikās šajā kabarē uzvedumā Saturday Night Live, sestdienas vakars dzīvā raidījumā, ko šitie kabaretisti, kā viņi jokojās un kā mūsu valsts un mūsu valsts prezidents tika, vai tagad mēs tikām izāzēti, vai tagad visa pasaule smējās par Latviju, vai tas bija apkaunoši, vai tur varbūt kaut kas cits notikās. Es gribu šito izdarīt ātri, ja ir kādi jautājumi, to var prasīt komentāros, es labprāt parunātos, un vienkārši ņemsim un apskatīsimies. Ok, tātad, un ja apskatās to reālo video, tas teatriskais moments, nu viņi tiešām izskatījās tā kā 13-gadīgi bērni skolas kafetērijā, kas tā smējās par viens otru. Labi, te mums ir Kanādas premjerministrs Justin Trudeau, Francijas prezidents Emmanuels Macrons, Lielbritānijas premjerministrs Boris Johnsons, Trumps spēlē līdzi, jā, Trumps spēlē līdzi, bet ir arī Rumānijas, lūdzu pagad, vai tas viņš ir prezidents, pagad apskatīsimies, jo viņš ir prezidents vai premjerministrs, Ludovič Orbāns, ir šobrīd premjerministrs, nav prezidents, un tam mums ir divi prezidenti, Levits un Trumps. Tad es vienkārši apskatīšos, vai man te viss darbojās. Es redzu, ka manu balsi var dzirdēt, man nāk skatītāji. Šis būs tikai latviešu valodā. If you're listening in your primary language is English or German, I'm going to analyze the Saturday Night Live skit because a lot of people in Latvia are like, oh, look, they made fun of Latvia and we're like being made fun of on the world stage. I'm like, oh my gosh, something completely, completely different happened in this Saturday Night Live skit. Tātad, es mēģinu vienkārši izskaidrot no teātru puses, no humoru puses, no improvācijas puses, kas šeit šajā kabarē uzvedumā notikās. No, mēs esam internacionāli, un mēs esam, it's fun and it's cool. Trudeau un Macron nāk, un viņi ir tik cool. Tā kā viņi cool. Tagad mēs vēl īsti nezinām, bet scenārijas ir, ka politiķi uzvedās kā 13-gadīgie bērni skolas kafetērijā. Un manai meitai ir gandrīz 13. Viņš ir tik dikti labi atspogļo šito dzīves fāzi starp 12 un 16 apmēram. Jā. Ar 17 jau vairs šitā neuzvedās. Parasti arī 16 vai šitā neuzvedās, bet no 12, 13, 14, tas ir. Jā, jā, Francija saka bonjour, un Kanāda vienmēr saka sorry. Boris Johnson? Ēdīsim pusdienas un varbūt papatarsim bišķiņ vīnu, jo mēs esam cool boys, mēs esam bad boys, mēs esam tie coolie. Es nezinu, kuru vārdu šobrīd. Oh, meitenes!
Ok, rekunā, ir Rumānija. Ok, so ko viņi pasaka Rumānijai? Scram, geek, dweeb. Es to apskatījos internetā, lai es varētu to labāk izskaidrot. A geek. Kas ir viens geek? An unfashionable, socially inept person. Bet geeks ir arī ļoti gudri. Un it sevišķi, ka mūsu ekonomijas ir pārgājušas, ka, teiksim, nav ne mazam vairs tā, ka sievietes, teiksim, meklē tos visstiprākos vīrus, jā? Jo šīs dienās ar prātu var ļoti labi pelnīt un var sargāt savu ģimeni, jā? Tātad ir arī tajā iedzīnā geek daudz kas attīstījies, jo ar gudrību mēs tagad spējam iegūt līdzekļus un sargāt sevi un savu ģimeni. What's a dweeb? Dweeb is a boring, studious or socially inept person. Garlaicīgs, lasa. Jā? Tātad tas ir... Kā bija, kad mums bija 12, 13, 14, jā? Tie, kurs grib lasīt, nu, izmēda viņus, un tie, kas ir gudri, viņi ir citādi, un tad tie netik gudrie saka, mēs esam stiprāki un feināki, un izgudro visādus dumus jokus, un, ja apskatās viņu ģīmjus, jā? Viņi ir izlikušies, ka viņiem ir 13, varbūt 14, jā, jo tur jau bišķiņ sākās arī, kurām meitenēm patīk kurš, un tur ir bišķiņ šitā spēlīt arī iekšā. Un nu tagad Rumānija aiziet prom raudādama, jo Rumānija ir gudra, garlaicīga, unfashionable arī ir viens geek, jā, nevelk viss skaistākās drēbes, bet kas ir baigi labi šajā, ir, un šitie rakstnieki baigi labi šito izgudroja, jo viņi tad paņem Rumāniju, viņi nosauca viņu par geek, bet pasties, kā viņš ir saģērbies. Teiksim, viņš tad ir saģērbies visstilīgākā uzvalkā, pārējie izskatās pilnīgi garlaicīgi, un tas, kurš ir tiešām tā feina saģērbies, un viņam mati ir skaisti sataisīti, tiem pārējiem tagad vēl būs jātaisa savus matus, bet tas tiek aizsūtīts prom. Ja? Arī Rumānijai nav jājūtās ļoti slikti par to, kā šitas teātris tika izspēlēts un izstrādāts. Okay, es aizmirsu, kā to aktieris sauc, bet viņš, he flubbed his line, viņš nevarēja, viņš šis ir kā jūtās sēdēt pie galda ar the cool kids, mēs esam tie fēnie, lūdzu kāds man pasaka, kā viņš šīs dienās sauc, the cool kids, jā, coolie. Un viņi sāk ķēmēt mātus, un Borisam nav ķēmes. Viņš netiek līdz. Viņš uzspļauj. Ok, Trumps nāk. Uzliksim atkal bišķiņ ātrāk. Viņi saka, ka viņi ir izskatīgi un ka Trumps pārmērīgi ilgi runāja, bet viņi negrib, lai Trumps sēž pie viņiem. Nu, kur tie bērni sēž, lūdzu, kāpēc tas bija tik svarīgi un kāpēc tas paliek joprojām tik svarīgi? Tā ir viņa dzīve, tā ir visu viņu pasauli, mana mīļā meitiņa. Ai, jā, viņai labi gāja vienā klasē, un tad viņai bija jāsēst ar aizmugurē kaut kādu puiku, kas viņai vispār nepatīk, un viņa nelaimīga. Nu, labi, tas viss. We would love to see you talk and chew. Mums būtu liels prieks redzēt, kā tu māki runāt un kožļāt, nu, ēst un runāt tajā pašā laikā. Right, Boris is right, Boris. Don't make this...
Viņi tika saka, te šis ir, mēs te esam draugi. Sēd vieta ir apsolīta vienam draugam. Es esmu Borisa draugs, vai ne Boris? Ko? Don't make this harder than it already is. Don't make it harder. Ne, tā šito grūtāk nekā es jau ir, jo viņš negrib uzvesties tā, kā viņš ir Trumpa draugs, jo viņš grib būt cool. Tā kā šitie divi, kas tagad ir cool. Jo, ja viņš pieņem Trumpu, tad viņš vairs nebūs cool. Kurš ir kura draugs? Apsēdies ar Latviju. Ok, šis nav ļoti labvēlīgs tēls. Egiju Levitu prezentē kā pazudušu. Latvija ir vairāk tavā ātrumā. O, Egils Levits ir tik dumš, viņš nevar dabūt bumbiņu tajā spēļmantiņu krūzītē iekšā. Oi, ko viņš ir, vai, ko viņš ir neveikls un dumš. Mēs tad pavadīsim laiku, mēs we're gonna chill kopā vēlāk. Ok, tad viņš ņem. O, un tad viņa pilnīgi, o, tu izskaties tievāks. Nē, es esmu pieņemies. O, nē, tu labi izskaties. O, nu kā tava šlips ir? Nu, ķīnes ķimikālijām. Un viņš saka, tāds klipā, viņš pat nevar sasiet savu šlips, jā. Tad pilnīgi izāzē Trumpu. Un Trumpam tur ir savi burgeri. Jā. Trumps ir stulbāks par Borisu Johnson. Ha, jā, viņš ir! Viņš ir pat stulbāks par mani! Viņš ir tie divi. What? Kāpēc viņš domā, ka tas ir tik smieklīgi vai jocīgi? Pasaka, ej, tā lai viņš domā, ka mēs viņi, ka viņš mums patīk. Tur ir Levits. O, laikam viņi... Laikam viņi mani sveicina, bet Trumps ir tik norūpējies par to, par ko citi par viņu domā. Viņš tur bēr cukuru tādā daudzumā. Viņš neko nezin, ko viņš dara. Vai Egils Levits bēr pārmērīgu cukuru savā dzērienā? Nē, nu viņš vienkārši, nu viņa vicina un viņš pieklājīgi dara to pieņemamo kustību un pasaka, ej. Un Trumps neko nezin par sevi, nezin neko par savu apkārtni, un laikam ir tik savās domās, ka viņš tur pēr cukur. Tie ir mani vislabākie draugi, mēs esam šeit vadībā. O, tas ir jauki, mans vārds ir Eglis, nevis Egils. Tu vari mani saukt par olu. Un es nezinu, bet es ceru, ka Egilam Levitam nav kustības ierobežojums. Es to neesmu manījis, bet tā bišķiņ viņš tagad šobrīd ir ļoti rezervēts šitas attēlojums, šitā loma, kas tiek prezentēta. Es īsti nezinu, vai viņš viņam piedāvā, ko ēst, un tas ir tā kā skābie gurķi, bet tur iekšā ir kaut kāds oktopusiņš iekšā. Es nezinu, kāpēc es... Viņš ēd kaut ko diezgan pretīgu un piedāvā to Trumpam, jo viņš ir mīļš. Pārpēc tēmas. Kurš rieš ir mīļš? Nu... Egils Levits tiek prezentēts kā mīļš, bet varbūt kāds, kas ēd kaut ko, kas varētu citiem likties pretīgs. Yeah, that's great, Ted. Un viņš ir teica, you can call me Egg, un tagad Trumps nezin viņu, bet viņu nosauc par Ted. As long as one time in Latvia, we thought the Wolverine snaps, and he went nuts. Okay, so, Egils Levits tad saka,
To vienreiz Latvijā mēs vienam Wolverine, un es jums parādīju, kas ir viens Wolverine. Tas nav vilka acis, tas ir dzīvnieks. Ok? Mēs barojām šitam, šis ir viens Wolverine. Ok? Te. Es nezinu, vai tas tā jau tā, laikam tas būs arī jums labā pusē. Ja? Tas ir viens Wolverine. Ja? Wolverineim ir arī filmas. Šitas. Ja? Viens, Wolverine ir viens Avenger. Wolverine skaitās Rumāniju. Opsi. Vai tas bija viņš? Urbāns. Varbūt, es nezinu. Nu labi. Bet Wolverine ir bīstams dzīvnieks. Ok? Egils Levits saka, ka mēs, un pagaidz apskatījuši te pie tulkojumiem, Wolverine ir Amrija vai Tinis. Tinis, jā. A solitary, tāds viens pats, fierce member of the weasel family. Jā? Angļu latviešu apskatīsimies, ko nozīmē fierce. Nikns, mežonīgs, sīvs, nežēlīgs dzīvnieks. Wolverine. Jā? Nikns, mežonīgs, sīvs, nežēlīgs dzīvnieks. Un ko saka Egils? Levits saka... Tātad, Latvija pasaka, mūsu prezidents āzējās, lai kaut kad, droši vien kaut kad, nu viņi vispār ir bērni, jā, viņam ir 14, un mūsu 13-gadīgie puikas baroja vienam mežonīgam, plēsīgam, nežēlīgam dzīvniekam šnapsu, un tad tas dzīvnieks went nuts, jā, zaudēja prātu. Un Trumps atsaka, es esmu pie loser galda. Tagad tā, vai Trumps to situāciju ir pareizi izvērtējis? Viņš saka, oh, es esmu pie zaudētāja galda. Ok, angliski, who can tame a wild beast and laugh about it? Jā, ne, Trumps tad apgalvo, Trumps tad šajā ziņā tā spēle ir, ka viņš nepareizi interpretē situāciju. Viņam ir nu pat tās pateikts, ka mēs vienkārši, mēs varam, mūsu valsts, mūsu puikas ir tādi, mēs savaldām pat vismežionīgākos dzīvniekus, nav ne viņam roka sakosta, nav, tas ir bīstams dzīvnieks, tas nav nekāds joks. Un vēl pie tam ir viens superhero character, ja? Tas ir Wolverine. Ja? Reputācija vienam Wolverine ir ļoti slikta, ja? Ir, teiksim, ferocious, ja? Ferocious. Un tur nav tad kaut kāda zova, bet atradīsim vienu, I don't know, let's say Wolverine attack, I don't know, Wolverine attack. Un taisam bildes. Jā, ok? Tātad mūsu Latvijā puikas spēlējās un iedeva šitādam dzīvniekam šnapsu, un mežonīgais dzīvnieks, kas šeit tātēlas un nogalinājis kaut kādu citu dzīvnieku, jā, smējās par to. Trumps saka, es esmu bija zaudētāji galva. Apskatīsimies, kur mēs esam, jo vēl ir 4 minūtes, un mans raidījums ir jau ilgis 18 minūtes, es ceru, ka 10 minūšu laikā es būšu tāpēc. Oh, they made me sit with the foreign guy. Jā, citautiet. Man bija jāsēž ar citautiet. Ļoti interesanti, ka mums ir sarunas par, līdztautiešiem, citautiešiem. Jā. Tas ir arī viens interesants moments. Normālā ātrumā. Ak, Dievs, man ir jāsēž ar citautieti, man jāsiekas ar svešinieku. Oh, mēs taču esam NATO, jā? Mēs taču visi esam līdztautieši, citautieši, viens otram sveši. Ok, vai lūdzu par Latviju vai par Egilu Levitu šeit
jokojās. Egīls Levits šajā šitas attēlojums ir nu pat tās pateicis vairāk vai mazāk visgudrāko jēdzienu, visgudrāko domu, kas ir līdz šim izteikts šajā kabarē gabaliņā. Jā? Viņš ir teicis, ka mēs taču esam NATO, mēs protams, ka mēs viens otram visi esam sveši. Oh, un tur arī neviens vienīgs cilvēks publikā nesmējās, jo tā ir mīļa, tieša patiesība. Noklausīsimies. Losers table. I can't believe they made me ship with the foreign guy. Hey, this is NATO. We're all foreign. Please, I'm trying to listen in here. We're all foreign. Un publika. Jam, protams, šitas man blakus, tam ir tumša āda un tāms blakus ir, es nezinu, kas tas ir pa cilvēku. Jā, visiem ir sava kultūra, savi ēdieni, savi izskati, savas drēbes, jā, sava ādas krāsa, savas augums, savas platums, savas garums, jā. So, Boris, Macron and I were talking that you should throw a party. This weekend at Buckingham Palace. There should be. Vai jābūt svinībām, protams. The Queen's house. Have a party, tai svinības, varbūt tenēs cool, diezgan taisīt svinības. Un, protams, Trumps gribiet uz svinībām. O, Trumpu, drīkst Trumpu ir jāieskaita. Tu ne, tev nav jānāk uz šitām svinībām, jo tev tur būtu jāiet augšā pa trepēm. Viņš saka, viņš ir tik resns un nespējīgs un švaks un vājš. Viņš nevar tikt augšā pa trepēm. Kamēr viņš tur stāv ar burgeriem. Ēdiens būs augstas kvalitātes ar mazām porcijām. Tev tas galīgi nepatiksies. Tev tas būs tā kā alptraum, tā kā slikts sapnis. Tev patīk jaunākas sievietes un šajā svinībās ir tikai Makrona sieva šausmas. Ko tu teici? Neko. Tava sieva ir vecāka, un tad Trumps mēs. Man patīk, ka ir ļaunprātīgi, bet ne par mani. Vai lai es ar jums sēžu, jo te šitā sēdvieta vēl vien nav aizņemta. Šis ir priekš kāda cita, mēs ņemsim vienalga, kuru mēs ņemsim Merkel, un tagad viņai nāk tas moments, kur viņa drīkst būt, viņa tiek aicināta uz cool bērnu galdu. Viņi paņem viņu štrūdlu un viņi sāk iet kā kaut kāds stārķis, jo viņi nezin, ko sev iesākt, jo viņi tagad būs pie cool bērniem. Viņi sāk, what's up, my dudes? Iet tur viņu štrūdlu un vienkārši uzliek uz galvu. Obamas tur būs. O, tev pa īstam patīk, Barack. Kurš kuram patīk? O, viņi ir kopā, kal 13 gadīgi. Nē, nē, viņš ir gross. O, mēs dzirdējām, ka tu kādam arī patīc. Trumpam patīk Putinē. Putinam patīk Trumps. Akal. Bērnu uzvedība. Es jūs redzēšu svinībās. O, ir zem London tilts. Viņi nepasaka viņam, kur tas ir. Uzliek zīmu uz muguras. Tā kā bērni dara. Jā, kā es teicu, šitas politiķi uzvedās kā 13 gadīgi bērni skolas kafetērijā ierakstīsim. Bērni. Nerakstīsim vēl jaunieši. Bērni skolas kafetērijā.
to zīme uz mugurās. Jā, tev jāierodās plikam šajās svinībās. Ha, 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 vai kā mēs viņu izāzējām. Te es atkal gribu kaut ko pateikt. Te. Tu zini, tie veči, tie kolēģi, viņi nav tavi draugi. Viņi ir ļaunprātīgi. Viņi tikai jokojās, viņi mani mīl. Vai tu raudi? Nē, Trumps vispār raud. Tas nozīmē, Amerikai ir 300 miljonu pāri, Latvijai ir 2 miljoni. Tagad tā, kurš nu patās pateica akal vienu ārkārtīgi gudru, pateica ārkārtīgi gudrus vārdus? Viņi ir ļaunprātīgi, viņi nav mīļi pret tevim. They're mean to you. They're not your friends. Cilvēki, kas uzvedās ļauni un nejauki pret tevīm, nav tavi draugi. Vai tu raudi? Šeit tagad uzmundrinās Amerikas prezidentu. Šeit būs burgeri acīja. Kas nu patās notikās? Egīla Levita attēls tagad Trumpa attēlam Trumpa attēlu iedvesmoja. Jūs esat visi divkosīgi mani neimpeached, nezinu kā saka impeach latviski, bet nu nemetīs ārā neatizvilks no prezidentūras vai kaut ko tādu, ja? Tad tas nozīmē, ka ar to, ar tiem patiesiem vārdiem, mēs visi šeit esam citautieši, līdztautieši, jā, ar to patiesību, ka skatāmies uz sevi un vērtēsim, kas mēs esam precīzi šeit, NATO, jā, un tad vēl, viņi ir jauni, tie nav tavi draugi, jā, un vai tu raudi? Nē, es neraudu, jā, rūpes par saviem līdzcilvēkiem, un tad viņš saka, jūs esat viņš, Trumps tad saka, jūs esat, man būs jāapskatās īsti, what's a jerk, pagaidi, nu, bet šis ir jerk arī, a jerk ir, nenau raut, ir nejauka persona, jā, a jerk, what is a jerk, nē, a contemptibly foolish person. Nu, vienkārši nejauks cilvēks. Jūs esat divkosīgi. Un mani neatlaidīs no darba. Ja tava roka ir lielāka par tavu seju, tevi nevar izmest ārā no prezidentūras. Un tas ir tas slobais bērnu triks. Jā. To taču visi ir viens otrs, tas visiem ticis mēģināts. Trumps iekrīt, viņš bija tik dumš, jā, ka viņš iekrīta. I can't believe you fell for that, nozīmē, es neticu, ka tu ielaidies, jā. O tiešām, ja man roka ir lielāka un seju, tad viņi viss smējās par viņu. Kas par idiotu vēlāk man zin? Un tad nāk Melania, kas runā par bullying, kas ir mobbings, jā? Un tad vienkārši laidīsim, lai iet uz priekšu, kamēr viņa runā. Ārkārtīgi interesants moments, jo kuri ir uz skatuves, cik viņiem ir iedzīvotāji un kuru izāzēja visvairāk. Un kurš politiķis šobrīd uz šitās skatuves ir pateicis vispatiesākos, vismīļākos, visinteliģences, kognitīvā slānī visinteliģentākos vārdus, un kurš arī emocionāli ir pateicis vispatiesākos un vispareizākos vārdus. Un vēl tam, kurš var mežonīgam dzīvniekam bērnībā, jā,
barot šnapsu, netikt sakostām un vēl par to smieties. Labi, laižam, lai iet līdz beigām. Tur tad bija runā. Pusstundiņa. Jā, nu ar to divriteni. Un tagad jau un live from New York, it's Saturday night. Dzīvā raidījumā ir sestdienas vakar raidījums. Un apskatīsimies, kas tur aizmugurē ir rakstīts. No classified discussion in this area. Par slepenām lietām nedrīkst runāt tajā kafetērijā. Pa valsts noslēpumiem nedrīkst runāt. Es lūdzu vēlos pateikt, es šito raidījumu skatījos uzaugot. Es piedzimu Amerikā, es uzaugu trimdā. Lūdzu, paprasiet bijušiem trimdiniekiem, vai te pa īstam mūsu valsts vai mūsu valsts prezidents tika izāzēts. Jā, paprasiet arī citiem, šis ir bijis mans viedoklis, to, kur tu personīgi es runāju ar tevi. Ja tu nepiekrīti, ja tev nepatīk, ja met laukā un paņem to, kas tev patīk, kas tev tīk, kas tev iepriecina, kas tev uzmundrina, un lai katram, kas ir skatījies tagad līdz beigām, ir jauks rīts, jauka diena, jauka pēcpusdiena, jauks vakars, jauka nakts, jā, ar labu nakti, labrīt, nu kā nu būs, jā, labu apetīti, kā nu kurš un kad šito skatās, bet es ceru, kad es esmu apgaismojis, bišķiņ izskaidrojis to, kas šajā teātra gabliņā pa īstam notikās, jo tā spēlīte bija diezgan attīstīta un ļoti labi, labi uzrakstīta, un ja šajā kabarē mob gabliņā ir viens varonis, tas būs bijis Egils Levits. Jā, tātad te neiet runa. Es to pirmo reizi noskatījos un es aizvainojos. Es domāju, jā, cevišķi, tur mēģina dabūt kādu bumbiņu tur iekšā. Jā? Bet tad, ko tā loma pateica, es neatkārtošos, ja vēlās dzirdēt, var atspulēt un dzirdēt vēlreiz, mēs esam uz pasaules skatuves. Tas ir diezgan fēni. Jā. Es šobrīd rakstu vienu dziesmu veltītu mūsu maz bērnu paaudzes labklājībai. Ja kādam ir kādas domas, ja kāds domā, man vajadzētu kādu intervēt, lai integrēt vārdus, frāzes tieši mūsu mīļai tautai, lūdzu kontaktējiet mani, jo, protams, mūsu mērķis ir, ka 2000. 50. Gadā mums būtu vismaz 3 miljonus iedzīvotāji, kas laimīgi un finansiālā un labklājībā un drošībā dzīvo mūsu skaistā Latvijā. Visu labu un paldies par tavu laiku un uzmanību.